Tiek lēsts, ka pasaulē ir vairāk nekā 5000 krizantēmu šķirņu visdažādākajās krāsās. Vairāk nekā 33 šīs rudens skaistules rodamas arī Ivetas un Viktora Laškova dārzā, kas iekopts Madonas pusē. Man ļoti patīk tirgu uzdotie jautājumi. Tas ir mārtiņpuķis vai tas ir krizantēmus? Godīgi pateikt, visas mārtiņpuķis ir krizantēmi. Mārtiņpuķis ir tikai un vienīgi latviešu tautas nosaukums šai puķē. Vispār viņas ir krizantēmi. Sīkziedu, lielziedu, tur multiflora, šitās podu, visas kultūras, bet viņas ir krizantēmi. Taču sākotnē interese par puķu audzēšanu abiem aizsākusies ar prīmulām. Tās jaunajai ģimenei tolaik iedāvinājusi kaimiņtante un arī pamudinājusi uz stādu audzēšanu tirdziņam. Pirmā mana dienas peļņa bija 9 rubļi un nācu priecīga mājās. Domāju, dienā man darbā tādu naudu neviens nemaksā. Mārtiņa Rozes arī mums punculitantīte iedāvāja, un rudenī uz tirgu viņa praktiski vilkšus. Es nu kā es iešu jauna tirgot, un man kauns, un es strādāju slimnīcā. Nē, tev smukas puķis jānāk! Nu, tā tas pamazām sākās. Tā 36 gadu laikā pērkot un pasūtot savākta vesela kolekcija. Lai gan tiesa šķirņu būtu vēl vairāk, taču audzētāji ir ļoti prasīgi. Pa gadiem ir vestas, audzētas nepatīk uz mežu prom, neder. Pirmā pazīme mums, nu, noteikums puķiem, puķe pēc lietus, pēc negaisa nedrīkst klanīt ziedu galvas. Jāstāv cēli galvai gaisā. Ja viņa klana galvu, šīnī mājā viņa neder. Līdztekus tam vērtēta tiek arī ziedēšana. Tām jāuziet no augusta līdz oktobra vidum. Vēlāk neder iepirktā puķe uz šodienu ir lētāka novembrī nekā mūsu audzētā. Neatmaksājas kurinā. Tie ir tie noteicošie faktori. Nu vēl krūmi, lapas un tā tālāk, visādas nianses, ko mēs skatāmies. Patīk cilvēkiem, nepatīk cilvēkiem šī šķirne, jā. Nu, tā mēs viņas atlasam. Taču, lai Mārtiņroze ziedētu koši un augtu veselīgi, ar interesi vien būs par maz. Kā uzsver Iveta, pat kartupeļi iestādot ir jāravē, kur nu vēl ziedi. Tādēļ katram, kurš iegādājas stādiņu, līdzi tiek dots padoms to audzēšanai. Kā novērojusi Iveta, lielākā krizantēma audzētāju kļūda ir pārāk sabiezināts stādījums. Mārtiņrozes labāk augot un ziedot, ja pavasarī cer uz bezžēlošanas sadala. Šis te mātes augs, kas šogad ziedēja, šis te, ja, tas ir nākošā gadā miris beigts. Dzīvo jau tie, kur ir, rekur jaunie spraudiņi, šitie te, ja, reku viņa dzen bērnus, šis būs beigts, miris, bet rekur ir dzīvotāji nākošie, šitie te. Un tie bērni tagad ir šitā jāgriež līdz ar zemi zaļā lapa nost, pieraušam zemi, saknīte negulēs, reku viņa vēl dzen uz riņķi. Un tad pavasarī mums nāk ļoti daudz bērnu augšā jauno spraudinīšu, kuri ziedēs. Vecās mātes auga saknes neļauj šitām jaunām baroties. Un viņas, nu, karsta vasara tā kā šogad uzziedēs, bet nākošā gadā viņš var iet bojā. Taču nogriežot lakstus un izkniebjot jaunos dzinumus, ar tiem nedrīkst puķes piesekt uz ziemu. Nedara to. Tas tāpat kartuņi, visi tie laksti, tad tā ir sēnīši perēk. Jūs to nemanat, bet tas pašas puvas, viss paliek uz vietas, viss tad ir zemīgi. Tikpat svarīgi esot arī pareiza un regulāra mēslošana. Tagad būs labi rudens mēslojums granulētais, pavasarī kompleksais granulētais mēslojums. Ļoti labi ņems līdz jāņem virces, būs lieli trekni krūmi, ja? Līdz jāņem faktiski slāpekļa mēslojumu. Ja? Nu, pēc tam visi pārējie. Var miglot pa lapām, ļoti labi ņem. Trūdvielam bagātu augstu. Ko tas nozīmē? Liekam trudvielas rudenī pirms stādīšanas. Pabilt mēslojumu, nu, tā, jo jūs nezināt, kāda zemē. Ja, zeme varbūt ar slāpekli bagāta vai ar ko. Liekam trudvielas. Viss tas pabilt mēslojums pavasarī. Taču līdztekus tam nedrīkst aizmirst par augstnes atjaunošanu. Pavasarī. Šitie spraudiņš smuks, auguši. Cilvēki priecājas, cik man liels krūmiņš, cik man smuks, sacerot.
nepužēlojiet laiku, izceliet to krūmiņu. Katram itam dzinumiņam sava saknīte. Jā, nu izstādiet viņus pa vienu. Ar to pašu augsts būs jauns, stiprs, ar to pašu viņš laicīgi ziet, labi pārziemo un nekādu kreņķu. Taču tā saucamos kreņķus reizēm izmēt sagādāt slimības, tos ar tomātiem un kartupeļiem raksturīgā lakstu puve. Tādēļ Mārtiņrozi stādīt blakām šiem kultūraugiem neesot ieteicams. Otra, kas tagad ļoti izplatās no ievestiem podiem, nav noslēpums baltā rūsa. Nu, to tikai ar ķīmiem. Ja viņa parādās, tad visieteicamākais augus likvidēt, un tanī vietā vismaz 5-6 gadus Mārtiņrozes nestādīt. Krizantēmām piemērota ir irdenes smilšmāla augsne. Ja augsne ir pārāk cieta, sablīvēta, saknēm pietrūks skābekļa. Tikpat svarīga ir laistīšana. Tad, kad ir tie 33 un tādi grādi, kā šogad bija augustā, tad Mārtiņrozes ir nevis jālaista spēcīgi ļoti pa saknēm, bet gan ar dušiņu pa lapām jādzesē un ieteicams katru dienu un no rīta vai vēlu vakarā. Laistīt, mēslot, lolot, darba pietiekot katrai dienai, taču tas, lai cik reizēm grūti, tiek izdzīvots ar prieku. Ja mums šī laikā viņu nebūtu, mēs abi saslimtu. Tas ir kā bērni, bez kā tu nevari dzīvot, un tad, kad dabā iestājas tas klusais, tumšais laiks, un kad tu ienāc, un kad tu ieraugi tās košās krāsas, tas aizmirstas, tas darbs, tas smagais darbs, tas ir pienākums, nu viņš jāizdara. Tā sezona jau sākas pavasarī, gan ar puķēm, gan ar ēdam un lietām, jā, dārziņu stādiem ar visu, un tā viņa turpinās visu sezonu. Beidzas stādi, sākas puķu laiks. Beidzas puķu laiks, sākas Mārtiņu laiks. Beidzas Mārtiņu laiks, sākas sagatavošana nākamajai sezonai. Tie, kas nodarbojas šito lietu, ir visiem vienādi slimīgi. Paiet sezona, iet uz beigām, visi ir noguruši, visi ir apnicis. Liekas ātrāk visu to pabeigt un mirs. Bet paiet kādas divas, trīs nedēļas, tā klusais laiks. Tev sāk kaut kas tevis ņurdēt, kaut kas nav miera. Jau sāc domāt, vai nevajadzētu kaut ko iesēt, vai? Iesēt, lai no mazās sēkliņas sagaidītu stādu, no mazās praudenīša košu ziedu, savam un citu priekam. Sandra Zariņelvis Cāzars, RET TV.